Jaunais gads Jāzepa Mediņa Rīgas mūzikas vidusskolas audzēknei Katrīnai Surovecei sācies ar sen gaidītu dāvanu – jaunu datoru. Tas noderēs gan mācībās, gan radošajā darbā. Katrīna ir no Bauskas un jau no 1. klases apgūst klavieru spēli. Ir sekmīgi piedalījusies dažādos konkursos un festivālos, kur spēlējusi tehniski grūtus Mocarta, Šuberta un Jāņa Mediņa darbus. Visi atzīst, ka meitene ir ļoti talantīga, un viņa pati sapņo kādreiz piedalīties pianista konkursā Itālijā. Skolā ir visādi projekti, referāti, visādi tādi darbi, kas ir jātaisa uz datoru. Līdz ar to man nebija tādas iespējas, un es vienmēr tur skrēju, meklēju, kur lai es dabūtu to datoru, lai varu uztaisīt tās prezentācijas un visu. Un tāpēc tas bija tā kā ļoti liels apgrūtinājums man, ka man nebija tā datora. Katrīnai nozīmīgo dāvanu pasniedz Rīgas tālmācības vidusskolas vadība kopā ar Bauskas novada administrāciju. Esam laimīgi, ka varam uzdāvināt Katrīnai datoru, un viņai vairāk laika un enerģijas būs klavieru spēlei. Tā teica Ilze Kalniņa. Rīgas tālmācības vidusskola arī rada iespēju datoru nopelnīt skolēniem pašiem. Jau 3. mācību gadu mēs kopā ar portālu Uzdevumiem LV īstenojam brīnišķīgu aktivitāti. Sacensības, kur jaunieši, mērķtiecīgākie un neatlaidīgākie var vinnēt brīnišķīgas balvas. Vienu gadu tas bija portatīvais dators, pagājušajā gadā tas bija iPods, šogad tas atkal būs portatīvais dators. Un kāda tad ir nosacījumi? 2 mēnešu laikā skolēni pilda uzdevumus portālā Uzdevumi LV un sasniedz savus punktus par uzdevumu risināšanu. Veiksmīgākos, kam ir augstākais rādītājs, tātad 10, tiek aicināti uz finālu, kur tiek izspēlēts klātienē šis konkurss, un tad viens no viņiem, kas ir labākais tajā dienā, vinnē šo portatīvo datoru. Es domāju, ka mums vispār sabiedrībā vajadzētu mazliet savādāk skatīties uz šīm situācijām. Ne tikai domāt tādā ļoti, varbūt šaurā lokā, kas notiek manī, kas notiek man apkārt, paskatīties, kas notiek sabiedrībā kopumā. Ja ir tās situācijas, ka tu vari palīdzēt, negaidīt, kamēr cits to dara. Dari pats. Sacensību nopelna pats savu datoru pirmā kārta ir tikko sākusies. Tajā var piedalīties ik viens 9. un 11. klases skolēns, kurš ir reģistrējies portālā uzdevumi.lv.